Re! Viss ēters ir te! Fonds Sibīrijas bērni nesen izdevis Dzintes Gekas grāmatu Mātes Sibīrijā. 1941. gada 14. jūnijā no Latvijas deportēja gandrīz 15,5 tūkstoši Latvijas iedzīvotājus. Grāmata apkopots intervijas ar izsūtītajām mātēm un viņu bērniem. Atmiņu stāsti, kas ir skaudri. Mums uz sarunu šorīt pievienojas grāmatas autora Dzintra Geka un Ruta Ikauniec, kuru izsūtīja 1941. gadā. Izsūtījumā viņa pavadīja 16 garus gadus. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt šorīt, protams, pie mums. Nu, vēsture noteikti ir tā, par ko ir jārunā, lai arī reizēm sensitīva tēma. Tomēr jāscina, ka bez pagātnes nav tagadnes un bez tagadnes noteikti nav nākotnes. Dzintra, kā jums izdodas tā, nu, es teiktu, nepagurstoši runāt par Latvijas skarbākajām lapusēm atkal un atkal? Nu, 2000. Gadā, kad mēs sākām meklēt filmai Sibīrijas bērni varoņus, es nedomāju, ka tas būs tik daudz gadu garumā, ka tik daudz cilvēkus izdosies intervēt. Bet tad, kad mēs bijām intervējuši jau 760 cilvēkus, kurus kā bērnus izsūtīja, arī viņa mātes vēl toreiz bija dzīves 2001. Gadā, tad es sapratu, ka tas ir jāieliek grāmatā, jo filmās tu vari ielikt vienā filmā 10 varoņus, vairāk vai mazāk. Un tā iznāca grāmata Sibīrijas bērni. Mēs turpinājām cilvēkus intervēt, turpinājām veidot filmus. Un arī es sāku atkal domāt par jaunām grāmatām. Un Sibīrijas bērni, tādi kā Viruta, viņas likteņbiedri, viņi teica, lūdzu, izdod kādā dienā grāmatu par mātēm, jo tikai pateicoties mātēm mēs palikām dzīvi, jo latviešu sieviešu varoņdarbs Sibīrijā, kas bieži vien atteicās no pēdējām aizskumos, lai bērni izdzīvotu, viņu likteņi noteikti ir pelnījuši, lai par viņiem atsevišķi būtu grāmata. Ruta, jūs esat viena no grāmatas varonēm. Grāmata vēsta par jūsu mammu. Mēs varam arī parādīt lūk, šeit skaista fotogrāfija, kur jūs abas arī esat redzams. Kādu jūs atceraties savu mammu? Šodien domājot par mammu, es varu tikai viņu abrīnot. Jo, ja mēs iedomājamies šodien cilvēku, cilvēks, kas dzīvo normālu dzīvi ar normālu izglītību, viņi bija juristi, ja? Viņi ir tikko iekārtojušies, jauni cilvēki. Un pēkšņi viņus izrāvi no šīs dzīves un iemet skarbajā Sibīrijā, kas ir ārkārtīgi skarba. Es vēl šodien pārlasīju, ne šodien, bet nu vakar, teiksim, pārlasīju mammas atmiņas rakstītās. Nu, tas ir neiedomājami, ka tāds cilvēks, kas ir izrauts no šīs dzīves tajā, var tik ļoti turēties, tik ļoti gribēt daudz un visu, ko varēt izdarīt. Pie tam jāņem vērā, ka mana mamma ir tur Sibīrijā viena pati ar 3 apgādājumiem. Tas ir, esmu es, kurai nav vēl 2 gadi gluži. Un ir, mamma ir stāvoklī, viņa gaida bērnu tajā brīdī. Jo jūnijā mūs izsūtīja un septembra sākumā piedzima mana māsa Gārda. Tu varat iedomāties. Un ir mana vecmāmiņa Bačičiņa, kas, par kuriem visiem māte rūpējās. Un ir tas, ka mēs esam īstenībā badā. Nekā jau nav. Un vienīgais, kas mūs uztur, ir tās siltās drēbes, ko mamma ir paspējusi izvedot, paņemt līdzi. Kā jūs domājat, kur jūsu mamma smēlās spēku? Es arī brīnos un īsti nevaru saprast, kur. Bet domāju, ka liela nozīme ir tam, ka viņa kādreiz bija universitātes sportā. Universitātes sportā viņa piedalījās.
Un tāpēc viņi arī droši vien varēja uzņemties. Bet viņā bija iekšā tāda švunka, nu kādu es nevaru iedomāties nevienam no šodienas jaunajiem speciālistiem. Jā, skaidrs, ka pagātni jau nevar izdzēst arī no jūsu prātiem un atmiņām. Minējām 16 gadi izsūtījumā, faktiski jums, minējāt, jums vēl nebija 2 gadi, tātad līdz vismaz 18 gadu vecumā jums bijāt izsūtījumā. Bet kā ir ar tām atmiņām vai ar laiku? Tās atmiņas ir ne tikai sāpīgas, bet arī varbūt pat nedaudz tā kā, nu, svētīgas vai dara spēcīgāku ar Nē, jūsu viņas pašu? Viņas visu laiku nav man. Man Jā. Viņas nav sāpīgas, jo es jau kā bērns esmu izvests, es nekādu citu dzīvi neesmu redzējusi. Es vienkārši dzīvoju tur, kur es esmu. Ciešu to badu, kāds viņš ir. Eju tajā skolā, kur man ieliek un jūtos samērā labi. Nē, man nav tādas, man personīgās atmiņas nav ļoti sāpīgas. Es vienkārši pieņēmu to laiku dzīvi, kāda viņa ir. Jā, jūs jau nezinājāt, ka varbūt citādi. Jā, protams. Es nezināju, ka ir citādi. Jā. Dzintra, grāmata ir ļoti bagātīgi ilustrēta, ļoti daudz vēsturisku, vērtīgu fotogrāfiju, stāsti, ko cilvēki ir piedzīvojuši. Manuprāt, laba mācība materiāls tas varētu arī būt, ne? Liekas, ka katrs no šiem 18 stāstiem par mātēm ģimenēm ir absolūti filmas vai romānu vai seriālu vērts. Un kaut kā tā iznāca, ka grāmatu mēs izdevām pagājušajā gadā Ziemassvētkos. Un tieši arī kara Ukrainā kontekstā liekas, ka šajā grāmatā nu, var arī kaut kādu smelties kaut kādu spēku un ticību, kad, nu, kad cilvēku spēks, cilvēku ticība Latvijai, ticība tam, kad ir bērniem jāizdzīvo. Tas deva mātēm to spēku, jā, izdzīvot. Un es domāju, tā ir milzīga nu, tāda mācība, kā izturēt, kā izdzīvot. Šie noteikti ir ļoti skaudri stāsti, bet šie ir arī iedvesmas un spēka stāsti, ko ikvienam noteikti būtu arī jāzina. Ruta, kā jūs teiktu, kas jādara, lai šo traģisko notikumu piemiņu saglabātu nākamajās paudzēs? Es domāju, ka šajā virzienā ļoti daudz dara Dzintra tieši. Un es uzskatu, ka nākošām paudzēm tiešām ir jāzina šis stāsts tieši tādēļ, lai mēs varbūt arī citām acīm redzētu šodienas Ukrainu un to, kas notiek šodien pasaulē. Ko, paldies, par, ka šorīt atnācāt pie mums. Mēs novēlam ļoti daudz lasītāju šai grāmatai. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Dzintra Geka un Ruta Ikauniete šorīt pie mums.